pirmā laika pārēja padomi Latvijā iekrīt nedēļas vidū, un tā kā pusnaktī vēl kursē sabiedriskais transports, rodas virkne pārpratumu. Cilvēki nokavē darbu, sajauc visu, ko vien var sajaukt. Un kā jau tas var gadīties tieši 1. Aprīlī, pazūd sabiedriskais transports un vienā mirklī izrādās, ka ir jau viens naktī, un nekādu vilcienu uz mājām laikam vairs nebūs. Priekšmeti padomju dzīvokļu minimālismā bieži vien izskatās dīvaini. Nama māte var piezvanīt aizkavējušamies viesim no sava retro telefona, iemantojot kaimiņu un darba biedru nedalītu skaudību. Labvakar televīzijas skatītāji, labvakar būsim pazīstami klausītāji. Šovakar pirmo reizi ar televīzijas starpniecību mēs jūs aicinām būsim pazīstami klubā. Būsim pazīstami fanu klubā. Laipni, lūdzu! Raidījumā ik nedēļu skan jaunākā ārzemju mūzika, īsākas ziņas. Uzmanība tiek pievērsta arī 80. Modes lietai – seksuālām tēmām. Par dziesmām ir iespēja balsot. Tā klausītāji paši veido iknedēļas, mēneša un galu galā arī visa gada labāko dziesmu topu. Ir nedēļas, kad būsim pazīstami saņem pat 5000 vēstules. Ražošanas apvienības Rīgas apģērbs ļaudis prot sagādāt patīkamus pārsteigumus. Firmas veikals Lotos organizēja izbraukuma modes skates rūpnīcās, arī laukos, šoreiz Jaunķemeru sanatorijā. Īpaši moderni apģērbi atrodami veikalos Astra, Lotos, Laimdota. Tos ražo mazās sērijās un šāda apģērba cenas parasti ir nedaudz augstākas kā citiem. Ogres trikotāžas kombināts savā firmas veikalā pat atver sevišķu modernu apģērbu nodaļu, kurā modeļi vienmēr tiek piedāvāti tikai nelielās partijās. Brežņevu bēru dienā kustība Latvijas ielās tiek pārtraukta. Skan rūpnīcas sirēnas, šauju lielgabali. Šādu vispārreiz nomāktības atmosfēru vairāk dienu garumā iedzīvotāji nebija piedzīvojuši sen. To jūt pat bērni, jo televīzijā nerāda vairs iemīļotās multenes, tikai filmas par revolūciju un TV's karu. Turpmāk Gulbja ezers televīzijas programmās tiks demonstrēts visai bieži. 84. Gada februārī Jurija Andropova un 85. Gada martā Konstantīna Černenko sēru dienās. Valdis Valters, augums 1 m 94 cm. Mācās Rīgas Politehniskajā institūtā, neapšaubāmi spējīgs tehnisks spēlētājs, labi redz laukumu. Brīžiem pietrūks gribas spēka, trūks cīnītāja īpašības. Tie laiki, kad teju vai puse PSRS izlases pamatsastāvi ir Latvijas basketbolisti, ir beigušies. Latvijā basketbols pārdzīvo krīzi, tādēļ valda Valtera parādīšanās vefiņā un arī PSRS izlasē nāk īstajā brīdī. Turklāt Valters ir lielisks basketbolists, kurš laikam zin arī šo laiku skatītāju vajadzības. Viņš piesavinājies amerikāņu basketbola tradīcijas un bieži vien spēles pārvērš par savdabīgām izrādēm ar sevi galvenajā lomā. Pirmos skrituļdējus Latvijā potenciālie braucēji gatavo paši, taču nopietnākai konstrukcijai meistariem jābūt trim. Virpotājam, frēzētājam un tam, kas mācētu vulkanizēt riteņus. Sacensības notiek slalomā, ātrumu nobraucienos un akrobātikā. Fuksafons. Fuksafons. Brīnišķīgi. Lūk. Pantāra Hugo de Diego. Un lūk. Saksis Arfinellis. Kopdzīve ar karikatūru varoni nav viegls darbs. Tādēļ Mirdz Ramane atslodzē no Hugo Diega ikdienas gaitām lejas veces, ar kurām mākslinieces dzīvoklis ir burtiski stāvgrūdām piekrauts. Kā jau visas modas preces, arī Rubika kups ir deficīts.
Labi ļaudis, līdz ar košļinēm un džinsiem, Latvijā to ieved no ārzemēm, bet ar laiku noreaģē arī padomju tirdzniecības sistēma, un tas pieejams ikvienā veikalā tiesa, maksā diezgan sālīti. Kubikus groza visi un visur, bet visvairāk un azartiskāk tieši skolās, tā, lai mācību process tiktu pilnībā dezorganizēts. Par nosaukumu. Ļoti daudzi, starp citu, ir pārliecināti, ka spēlīte nosaukt par godu toreizējam Rīgas izpildkomitejas priekšsēdētājam, proti Alfredam Rubikam. Pati pilsētas sirds, vecpilsēta, Vissavienības arhitektūras piemineklis, arī praktiski gūst savu atjaunošanās procesu, jo masveidā ir uzsākta šo arhitektūras pieminekļu restaurācija, rekonstrukcija. Vecrīgā izauga neredzēti daudz sastatņu un koka sētu, pie kurām rotājas zili baltais PKZ vairodziņš. Rīdziniekiem tas nozīmē cerības, ka šī restaurācija būs daudz kvalitatīvāka par pašmāju centieniem. Cerības attaisnojas, jo izremontētās mājas pārsteidz ar savu krāšņumu un sakoptību uz iepriekšējo 40 gadu nolaistības fona. Tomēr latviešu restaurātori rauc pieras, jo pūļiem vairāk patīkot visu veco pilnībā nomainīt ar mūsdienu kopijām, un dažkārt viens otrs vērtīgs, bet ķirmju sagrauztas pagātnes liecinieks tiek vienkārši nogādāts izgāstuvē. Vy kde работаете? Я? Да. Где? Нигде не работаете? Как не работаю? Ну где вы сейчас? Я работаю. Вот сейчас 12 часов дня. Jaunais gads sadzīvē sākas ar vārdiem priecīgu jauno 1937. Gadu. Tādā veidā iedzīvotāji ironiski atsaucas uz tā dēvētajām Andropovu tvarstīšanām, kurās miliči cenšas nometīt visus, kas darba laikā atrodas veikalos, frizētavās, kafejnīcās, kinoteātros vai vienkārši klīst pa ielām. Ļautiņi ir satraukti, bet uz Sibīriju jau nevienu komunistiskā darba grāvēja tomēr nesūta. Protokols, morāle, partijas un darba vietas sapulce un zaudēta prēmija finālā. Nepatīkami, protams. Strauji uz priekšu virzās darbi, jaunā ceļa pārvad būvē pie Oškalna stacijas. Tiltam katrā virzienā ir divas joslas, bet pa vidu arī tramvajas liedes. Tas tāpēc, ka drīzumā Rīgā ieplānots būvēt metro, un Ļeņina ielas gaisa tiltu būs jāslēdz uz ilgāku laiku. Visu transportu, ieskaitot tramvaju, novirzot uz jauno ceļu pārvadu. Metro celtniecība tā arī netiek uzsākt, un tramvajas liedes uz Oškalna tilta vagonus nav pieredzējušas. Pēdējais mūsdienu modas kliedziens no PSRS Rietuma Republikas – Latvijas. Neredzēta pirmizrāde. To organizē biedrība Francija PSRS. Tā rakstīja franču avīze La Montagne. Īstais modas kliedziens tomēr ir bikšu svārki. Tos var valkāt gan atsevišķi, gan pārklātus ar priekšpusē nesavienotiem virssvārkiem. Moda prasa pielietot rupjus kokvilnas audumus, bet tie ir deficīts, tāpēc liels pieprasījums ir pēc pasta maisiem, kas izgatavot tieši no šī auduma. Viens maises rokām un pleciem, otrs pārējai kleitai. Izpušķo visu ar mežģīnēm un, ja kāds prasa, kur ņēmi, atbild. Dienvidslāvu maksāja 70 rubļus, dabūju pa platu. Tās viņa pilās, pilas trīs pilienus iekšā cirtis, slimais aizskrēja uz pirti. Grupas līderis Ēriks Ķiģelis saraksta lauvus ties no visām dziesmām, taču aktīvi ir arī pārējie. Tā laika superhīti ir Saldus saule, laika dziesmiņa un vesela virkne no bērnu cikla ar Māra Čaklā vārdiem – aprīļa pilieni. Koncertos visi velk līdzi, bet diskotēkās pie līvu ierakstiem dejo līdz spēku izsīkumam.
Oficiālās iestādes pret līviem ir krietni rezervētāk noskaņotas. Pat šīs nevainīgās dziesmiņas televīzijā tiek parādītas vienu vienīgu reizi, lai turpmākos gados adusētos arhīvu plauktos. Filmas iespaidā Leilda Vikmane, kas tolaik ir Dailes teātra aktrise, kļūst par Latvijas seksa simbolu. Tomēr nedz aktrises visnotaļ vilinošās ķermeņa formas, nedz Zigmara Liepiņa melodiskās un superpopulārās dziesmas Līvu, Opusa, Dalderu un Eolikas sniegumā filmu nepaglābi. Scenārijs ir Baltiem Diegiem šūts. Kaut kādu Valkas bebru un Valgas masku savstarpējā konkurence skatītājus nepārliecina. Vēsturē Vikmane iekļūst kā māte, kam lemts izrauties no medicīnas dogmām un dzemdību nama iekšējās kārtības noteikumiem. Viņa dāvā dzīvību savam mazulim, tveroties pie vīra rokas, fotoaparātu un zipspūžu ielēnkumā. Ziemā notika PSRS pirmais bobsleja čempionāts. Bet potenciālajā valsts izlasē vēl dažas brīvas vietas. Kam tās tiks, noskaidrojās šai daudzpusīgajā testā, kur piedalījās puiši no visas Padomju Savienības. Latviešu bobsleja sākotnējos panākumus lielā mērā nodrošina Vefiņa entuziastu ražotās kamanas. Turklāt Siguldā tiek celt arī jaunā kamaniņa un bobsleja trase. Pasaulē par šiem notikumiem neko daudz nezina un brīnās par nepieredzējušo sovietu panākumiem. Skaistajiem un kažokotajiem zvēriņiem arī gaļa ir diezgan garšīga, bet konservatīvie latvieši tā arī nevar atradināties no domas, ka nūtrīs patiesībā ir tādas lielas žurkas. Turklāt klīst baumas, ka tirgo parādījušies kaķu kautķermeņi, tāpēc tirgojot, īstajām nūtrijām vienu kājiņu vienmēr atstāja nedīrātu, lai būtu skaidrs, ka svētku galdā netiek celts kaimiņu sētas mūris. Katrs pavasaris atnāk ar domām par mieru, par uzvaru. Šis piemineklis būs veltīts Padomju Latvijas un Rīgas atbrīvotājiem no vācu fašistiskiem iebrucējiem. Pamat dominanta ir vertikāli obelisks, kas sastāv no 5 zvaigžņu elementiem. Katrs no tiem elementiem simbolizē vienu kara gadu. Jaunus masu radošās iniciatīvas uzplūdes parasti atzīmē ar dažādiem maksājumiem, no kuriem atsakās tikai izteikti reakcionāri un tautas ienaidnieki. Gada laikā dolomītā, granītā un bronzā veidotais komplekss ir gatavs. Zīdainis, kas sākotnējā iecerē atradās mātes dzimtenes rokās, realizētajā variantā no piemnekļa ir pazudis. Izskaidrojums, lai neizskatītos, ka atbrīvotāja armijas kareivi vēlas viņai to atņemt. Uz redzēšanos, august. Jaunais partijas vadonis, Boris Spugo, kaut dzimis un audzis Latvijā, Rīgā ierodas no Maskavas. Tā kā lielāko savas karjeras daļu Pugo veido Valsts drošības komitejā, viņu bieži vien dēvē par Latvijas Andropovu. Bet kopumā Pugo ir tipisks attīstītas stagnācijas vadītājs. Viņš dzīvo vienkāršu, nepamanāmu funkcionāra dzīvi un nekādus paliekošus darbus neveic. 88. Gadā dodas atpakaļ uz Maskavu. Visspilgtākā šī komunista dzīvē ir viņa nāve. Pēc neveiksmīgā 91. Gada augusta puča, Pugo nogalina savu sievu un nošaujas arī pats. Romānā cilāts kāds notikums, kas izraisījis sabiedrības rezonansi un savstarpēju apspriešanu jau agrāk. Tas aprakstīts tik spilgti, ka viens no slavenākajiem Latvijas medicīnas profesoriem, sirds operācija ķirurgs, pat dodas uz prokuratūru. Sūdzēties, ka prototips lūk esot tieši viņš, bet Kolbergs kukliņemšanas faktus redz esot traktējis gauži nepareizi. Prokuratūra lūdz daktarim mazliet apdomāties, vai tiešām kukuļi un vai tiešām viņš. Profesors apdomājas un sevi romānā vairs neatpazīst. Latvijas sievietes vēlas vingrojot mūzikas pavadībā justies par 20 gadiem jaunākas. Nodarbības pārsvarā vada profesionāli sportisti, aktieri un dejotāji.
Turklāt šī disciplīna iekļauta arī Fizkultūras institūta apmācību programmā, tāpēc visi šīs iestādes beidzēji vismaz pamatos zina, kā un kas veicams. Viena kolektīvā video nakts parasti maksā 5 rubļus no galviņas, bet par 200 rubļiem iespējams izīrēt aparatūru ar visām filmām uz vairākām diennaktīm. Pagrīdes seans bieži izvēršas neliela apmēra ballītēs. Alkohols, klāti galdi ar uzkodām un pamatīgs stress, jo modrie kaimiņi var nosūdzēt, milicija, izskrūvējot kāpņu telpā korķus var iekļūt dzīvoklī, konfiscēt filmas un aparatūru. Atņemtās filmas izvērtē īpaša komisija, kas visu noskatās un sastāda atzinumu. Šī filma ir rādāma, bet tā ir kaitīga, naidīga un vardarbīga pornogrāfija. Komisijas sastāvā ir Valdis Birkaus, Oļģerts Dunkers, Velta Puriņa, Jānis Gavars, Girds Dzenītis un citi. Vai jūs varat iedomāties, kādā solīdā visavienības mēroga konkursā uzvarējuši šie jaunie rīdzinieki? Rīgas metro staciju projektēšanā. Rīdznieku skaits tuvojas miljonam un bez metro vairs neiztik. Metro celtniekiem, kas šeit ieradīsies, pilsētas saimnieki jau rezervējuši 200 vietas kopmītnēs un 150 dzīvokļus mazģipeņu tipa daudzstāvenēs. Daži no parkiem tiks pārvērsti metro stacijās un, protams, tiks nojauktas vēsturiski anahroniskās ēkas. Bet gaišā nākotne, un visi to saprot, prasa upurus. Vēlāk gan tieši celtnieku iespējamais desants izraisa plašas protesta akcijas un metro paliek neizbūvēts. Viena auga, kas tev priekšā, draugu pūks vai cvēru bars. Masu propaganda pastrādā krietni un tiesību sargājošo instanču bardzību iedzīvotāji uzņem ar sapratni. Pret vandaļiem un valsts īpašuma bojātājiem ar visu likuma spēku. Raimonda Ploriņa, Edvīna dēla, dzimuša 1966. Gada 8. Decembrī, galīgo sodu noteidrības atņemšanu uz 3 gadiem, sodu izciešot pastiprināt režīmu lamošanas darbu kolonijā. Savukārt kultūras ministrijas un kompartijas funkcionāri priekā berzē rokas. Kulakovs un viņa garmatainā komanda šiem vīriem allaž bijusi kā skabarga pēcpusē, bet ogras negadījums tagad ieliek viņa rokās visus trumpjus. Nevajag ne analizēt, ne pierādīt. Viss svītra pāri aizliegt. Pēc PSKP centrālās komitejas 17. maija lēmumu par žūpības un alkoholismu novēršanas pasākumiem pārmaiņas notiek ik brīdi. Daudzas kafēnīcas no vāji maskātiem krodziņiem pārvēršas par omulīgām uzkostuvēm, kur patiešām var dabūt kafiju un atspirdzinājumus. Dažvietas sulu automāti un pašu sulu daudzums var pārsteigt. Par piena lāsīti pārvērtusies viena no bēdīgi slavenajām sviestmaizītēm, kā sauca šīs arhaiskās 100 gramu ieraušanas iestādes. Bet klienti pēc inerces nāk vēl tie paši vecie. Nu nē, piena lāsīti viņiem nevajag. Viņiem vajag sviestmaizīti. Šīs pārmaiņas vien radījušas to, ka divos pirmajos mēnešos kopš lēmuma pieņemšanas republikā palicis neizdzerts 1,780,000 pudeļu degvīna. Kā gribētos teikt, šie ir pēdējie dzērāji. Miljonu uzdevums ir sniegt koncentrētu ieskatu Latvijas dzīvē. Te vērojami jauno mākslinieku darbi, te piedāvā nacionālos ēdienus un dzērienus. Te uzstājas tautas deju ansambļi, bet uz mazās paviljona estrādītes arī grupas – Eolika, Sīpoli un diskotēka mobile. Eolika ir pirmais profesionālais vokāla instrumentālais ansambles Latvijā, kas dibināts 66. Gadā. Jau no pirmsākumiem to vada Boris Srezņiks, ar spēcīgu komerciālo ožu apveltīts vadītājs, kas vēlas un prot izdabāt publikai. 80. Gadu Eoliku pamatot dēvē par latviešu abu. Tas, pateicoties vokālajam kvartetam – Ilonai Stepānovai, Olgai Rajeckai, Viktoram Burakovam un Dainim Dobelniekam, kuri iedīdīti skatuves kustībās un koncertos ne tikai dzied, bet arī rāda priekšnesumu.
Programmas grāvēji ir Tavā atnākšana, Tu smējies sapnī, Zemeņu lauks, Pasaule pasaulīt un, protams, Raimonda Paula vecās dziesmas vienotā popūrijā.